Cool pumpkin glitter. Kas par fuck ass vārdu? Es ļoti atvainojos. Un es šoreiz negribu Kevu kā iepriekšējā reizē. Es bādas. Šaudauts visiem tie cilvēki, kuri laiko mēs Instagram storijas, jo es jūs visus ļoti mīlu. Es tikko izdzēšu veselu pantu, jo man tas likās pat pārāk kriks priekš manis. Tad es uzprasīju ChatGPT, lai tas iedod man kādu labus vārdus, bet tas man neko neiedeva, tā kā šis prasīs 100% freestyle. Es pavisam aizmirsu, ka tad, kad repo, tad ir jābūt kurām atskaņām, un es šo visu laiku to daru bez tām. Un es ļoti mīlu topiņu pulciņas. Un mans mikrofons ir tiešām ļoti ās, bet varbūt tā ir tikai manā balss. Blah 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 kvass. Just clearing that up, jā, kas? Man ir tikai 13 un es jau zinu, es jau nākošais brusaks. Kāds jau haters, protams, teiks, tu jau nu gan esi traks. Bet man ir tiešām vienalgas. Bet es tik daru visu, ko pati varu, un visu, ko pati gribu, un beigšu ignorēt es to matemātiku. Beidzot mēģināšu atrast to starpību. Jāmēģina saprast to principu. Sēžu gultā un zem savas bļauju airfrā iekšā, it kā tas mans private studio. Un īstenībā, kas par to? Es jau tā kā mega pro. Lēnām sāku mācīties, kā darīt lietas šo. Saucu jebkuru par manu braudu. Pie šiem kartupeļiem prasās bišķi vairāk salu. Autobusā kāpju tikai ar manu biļeti. Man patīk ļoti runāt ar Alisi.